Mani sauc Aivo Oskis, un tu skaties EHR Latviešu hiti YouTube šovu Tāpēc dziesmu! Šodien esam Digital Art House EHR jaunās sezonas atklāšanas balītē. Tu esi alumīnija cūka! Alumīnija cūka, mīļa! Kad pienāks diena, kad dejosim, bam, bam! Un tavā sīlē ir sasista! Alumīnija cūka! Un tu esi vienīgā, kas mīl mani. Sivans! Lai Dievs nogrāpstās, ka man ar tevi gribas darīt blēņas. Tevi kaut kas ir. Lai Dievs nogrāpstās, ka man kaut kas vispār ir. Lai Dievs nogrāpstās, ka ar tavu ko? Man ar... Ar to viss ir kārtībā man. Tevi gribas darīt blēņas. Tāpēc, draugi, katru dienu dzersim dienā, dzersim pienu. Dzersim pienu, dzersim pienu. Ar kaut ko iedzersim mēs pienu. Dzersim vitamīnu D. Piens nav veselīgs. Dzersim baigi sterilu pienu. Dzeriet šņābi, nedzeriet dienu. Dzerieni, dzerieni. Šie ir mūsu dzerieni. Dzerieni, dzerieni pa grīdu. Dzerieni pa gaisu glāzes un dzerieni, dzerieni. Nav idea, what the f***? What the f***? Dzerieni, dzerieni, kur ir mani dzerieni? Kāpēc tavi dzerieni ir manā glāzē dzerieni? Dzerieni pie Zelmas Valmierā vienmēr always. Oh, sirds man sāp! Kad tevis nav klāt! Man arī! Kad tevis nav klāt! Kad tevis nav klāt! Nav klāt! Bet man šodien nesāp! Sirds! Nu, lai tak sāp, pasāpēs pāriem, ibumetīns palīdz. Kad tevis nav klāt, kad tevis nav klāt, un nepasacīts vārds. Kad tevis nav klāt, nav klāt. Kad tevis nav klāt, kad tevis nav klāt, Seko līdz pabeidz dziesmu minisērijām EHR TikTok un Instagram profilos, kā arī EHR Latviešu hiti Facebook profilā. Tiekamies nākamreiz. Čau!